kā mums gāja pieredze apmaiņā Islandē. Tātad uz Islandi devāmies četri cilvēki – Vita, Eva, Kins un Renārs. Uz Islandi vispār devāmies pie Seeds Iceland, kas ir biedrībā, un mēs prasām mācīties, kā nodrošināt organizācijas ilgtspēju un saimniecisko darbību. Pirmajā dienā, kad ieradāmies Reikjavikā, aizgājām kaut ko paēst un pēc tam gājām skatīties pilsētu. Mūsu pirmā apskatas vieta bija zvanutornis un iekšā arī pati baznīca un arī tās lielās ērģeles. Tālāk devāmies lejā pa Maravīksnes ielu, izstaigājām Vecpilsētu un aizgājām arī līdz ostai un, protams, nofočējāmies arī pie Voyagera. Otrajā dienā mēs braucām skatīties Tingvelīras nacionālo parku un mūs pavadīja Jorens, darbinieks, kas strādā Seeds. Parku apmeklējām ne tikai kā turisti, bet arī tāpēc, ka šī organizācija, kas darbojas Islandē, viņš šajā parkā veido arī dažādas dabas takas un arī uzkopšanas darbus. Pēc tam Jorens mūs aizveda pārgājienā uz karstu avotu upi, kur iet arī Seeds nometņu dalībnieki. Augšā bija jākāp 3 km. Čau, mani sauc Vita un es esmu pirms kāpšanas kalnā. Čau, mani sauc Renārs un šis ir pirms kāpšanas kalnā. Čau, mani sauc Gīns un šis ir pirms kāpšanas kalnā. Mani sauc Eva un šis ir pirms kāpšanas kalnā. Sorry, mēs nenofilmējām, jo aizmirsām, bet reku mēs paplančājāmies šitajā smukajā, siltajā upītē. Trešajā dienā ar jauniem spēkiem kopā ar Jorenu devāmies ceļā pa Zelta loku. Zelta loks ir arī tās galvenās apskates vietas, kur viņi ved savus nometņu dalībniekus. Mēs sākām ar geiseri, pēc tam devāmies augšā apskatīt viņus no augšas. Tāpat arī Jorens mums parādīja lielākos un smukākos ūdenskritumus tuvumā. Un starp citu šajā pieredzes apmaiņā devāmies pateicoties aktīvo iedzīvotāju fondam. Pilnīgi viss Islandē bija skaists, bet noteikti mūsu favorīta vieta ir šis ūdenskritums, kurā varēja ieiet iekšā kā alā. Un pēdējā dienā mēs ar dāvanām devāmies uz Seeds ofisu, kur satikām arī Big Boss, Oskaru un viņu komandu. Protams, apmainījāmies ar dāvanām, un pēc tam Oskars mums pastāstīja, kā viņi darbojas Islandē, kāda ir viņa plāne, un vispār vairāk par organizāciju un ko mēs varētu darīt kopā. Mēs uzzinājām, ka Seeds jau 20 gadus darbojas Islandē kā organizācija, kas organizē brīvprātīgā darba aktivitātes. Pašlaik Seeds pastāvīgi strādā 12 ilgtermiņu brīvprātīgie jaunieši, un viņi vada starptautiskās nometnes Islandē, kas notiek 2 vai 3 reizes mēnesī dažādos Islandes apgabalos. Ko dara starptautiskajās nometnēs? To, ko mēs jau redzējām, uzlabo dabas parku infrastruktūru, vāc no jūras izkalotos atkritumus, stāda mežus, apgūst fotogrāfijas mākslu un vienkārši iepazīst Islandi. Pēc tā aizgājām arī apskatīt organizācijas māju, kur viņi rīko nometnes. Kopumā mums Islanda ļoti patika, brauksim vēlreiz.